Arī tev būs prieks tur paciemoties un būsim izstādē kopā bijuši. Jāraksta bildi. Man bloku pierakstīt pilni, bet es vēl nekad vairs neapskatos viņos. Bet tad jau nu, vispār ceļojot jau ārkārtīgi nāk nu, visādas atziņas un domas. Un, ja tu tas aizgājis prom no visu un ļaujies, un tad jau ārkārtīgi nāk. Sveiki, Jūri. Ilgi neesmu rakstījusi. Nu? Šķiru. Tavu rusta dāvā to katalogu. Tas ir miljons. Viss. Ranč. Paldies. Gadsimts. Tas ir. Ne jau pēdējais. Franču pēdējo gadsimtu, nu ne jau pēdējo. Bet. Un domāju par tevi un tavu Parīzi. Visām tām jaukajām vietām, kur tu man aizvedi. Parīzi, ja man bija pirts braukšanas, man varbūt vēl burvīgāk nekā viņa tur bija. Tā kā tā jau man ir no Baudelēra, jau no... Vienkārši uzmālēju dažas gleznes. Man jau tā Parīzi visu laiku ir mammas, jau tur, nu, reāli, nav jau svarīgi tieši, ka tu esi reāli tai vietā, tai zemē, tai pilsētā, ko tu mīli, bet viņā var nebūt bijis, un tomēr viņā es varbūt vairāk kā kad bijis. Ar tevi jau gan visur ir jauki. Tu roti dzīvi pārvērst par dzīvēm. Nu, Parīzi, tas ir kultūras mākslas
it kā centrs, it kā, es nebūtu labi teikt centrs, nu, nu. Dzimteni arī nē, bet nu kaut kas tam līdzīgs. Franču garš tā, tas viņu tā, tā un viņu bohēma, kas jau nav tukša, bet kur rodās ārkārtīgi mākslas darbi. Kur var viegli elpot, kur ir ārkārtīgi brīvības sajūta, garīgā brīvība, radošā un nu tā. Gleznot sāp tādēļ, lai tiktu Rīgā un varētu iet baletu skolā, jo nopars man vecāk izrāva nopars baletu skolas un nedrīkstēju tur vairāk braukt, bet Rīgā man bija jābūt, lai es tad nodibinājos tam Gīvai. Tad es iestājos mākšu akadēmijā un tā es tur iestāju intrigu, kamēr es tas iātēju, nu, kamēr es tur iekritu. Nekad man nav bijis glezniecība galvenais. Arī tad, kad es biju galīgi iekšā glezniecībā, un kad es manu, lai Dievi, varbūt vajag kādreiz apsāties, tā kā atpūsties. Tik un tā, es biju galvenais, es biju tad dzīvē iekšā, es dzīvoju dzīvē. Tas viss tā tur kopā gāja, vai ne? Bet tā kā glezniecība galvenais man nav bijis nekad. Uz kādiem motīviem man ir tā iekāra un tā, tad tas nav daudz mainījies, jau akadēmijā es aslimu ar to cirku un tā es tā, es vēl līdz laika galam ar viņu slimoju un tāpat pirts akti, kur es ārkārtīgi, nu, kur es nu, tā līdz galam izteikties, tas it kā būtu bijis aktos, ja es toreiz, ja es aktus nemālēju, tad es tos vienkārši riebīgus. Nu, it kā es kaut kas nav kārtībā, un es vienkārši nedzīvoju, vai, nu, es nevaru pateikt. Man absolūti, nu, tagad, kad mums saktu nav, nu, tas jau ir, tas jau vien ir drūma un trūkums, briesmīgs. Jo tad, kad es gleznoju akts, tad es arī citu varēju gleznoju, bet akts, tas bija, nu, it kā tur es līdz galam. Nevienmēr, nu, piemēram, Ievas, kad tās, ko tā, nu, ir tā, nu, kā lai saka, resnā Ieva mums tāds brīnišķīgs modelis, bija ārkārtīgi plastisks. Tur jau es, man nekādi jūs šeit nav tās, ar kaut tur tieši tāds plastiskā un arī tas latviskums. Un es te atklāju, kad es te krāmējos, nu, kādas, nu, veselu strīpu nepabeigtu Ievu kādas desmit. Un tad es ņēmos gar viņām, nu, tur viņas pirtīs un visur, kur lika, un tur tikai drusciņi vajadzēja, un viņas bija. Bija, ne, es tā, nu, vienmēr sakot šitā, savā ziņā šitā ķibela ar tiem plauktiem, ar to sienu. Mana skaistula, darīja labu ar to, aizgāja, mana skaistula, vai dieli, mana skaistula. Wenn die Melodie von Liebe spricht, schweigt die Sympathie der Herzen nicht. Alles muss sich wenden, muss mal happy enden, sagt uns die Musik mich zu verdicht. Nee, nu, ja jau tu epi audakla, tad ja tev ir zināms, ko tu tur gribi. Tā ir tā tā valstība, kur tu var izrīkoties. Tā melnā cepura visu to melno fonu kopā bija un tik tā sieģiņa un kā viņa tās rokas, jā, kā tā viena rociņa, tā ļoti smalka, viņa krati, laikam baltā cimdā, jā, balts cimds bija, nē, te nav baltā cimds, nē, ir baltīs cimds, vai tieši un tikai sajūtas, tu es nepateikšu, tas viss ir tāds. Tiktais aizkulisēs un tur stāvēt, tad jau ar laiku tur es tā iekortlēsies un man tur tā, nu kā lai sakās, nu kā savējo un tad es tur, tas, tur, nu kad nāk viņi vēl no tās arēnas, tas, nu tā, tas arī šausmīgi feini, nu tā, kad viņi tur, nu es nevaru pateikt.
tas jau nav lecējis, bet tas ir tas ociņam tikai. Tās brašās uzs ir. Vāj, un šitā dāma tiem plīvuriem. Si introduce destramente le teste e i cervelli pastor dire fa gonfiar dalla bocca fuori uscendo stacca stripa e misce beh per esempio svet speciale vola già di sembra ancora la tempesta che descende la foresta con spiano carbonato e ti pare la gelata alla finta bocca si propaga, si ridoppia e produce un... Tas neizdevušās apuļās balerīnas mums patīk. Bet es pašlaik tam balerīnām. Patīk, kā viņa to kājiņa tāda neizdevusies. Bet kā nemācētu zīmēt, kā tad iznākt. Nu, kā būtu domāts, ka viņa tur dikti smuki. Pazīstot Pirdus Baumanis Dairdi jau labi sen, man pirmā brīdī bija tāds mulsinošs jautājums. Intuitīvi, kā mākslinieks mākslinieku, es, protams, uztveru, ka šeit ir liela temperamenta diktēts, liela talanta nosacīts. Mūž senais dzīvības vitālais spēks, mūž senās cilvēcīgās problēmas, un paceltas ļoti tādā ar lielu pietāti un emocionāli tvertas ļoti cīvi. Bet mums ir otrs apstākļus. Kāpēc Virudas Baumanis Dairdē nav kliedzošās ārijās atribūtikas? Es pat gribētu teikt, Virudas Baumanis Dairdē raksturo ārišķības trūkums. Un tomēr rezultāts ir ļoti, ļoti spēcīgs. Iedarbība uz skatītāju. Izrādās, ka ar talanta spēku, ar tīri sievišķīgu, grūti ir sacīt par mākslinieca tādu temperamentu kā Birute Baumani, lietot vārdu trausls, bet patiešām ar sievišķīgu trauslumu šeit ir ieprogrammēta dzīvības nepielūdzamā atkal atjaunošanas, atkal turpināšanās, dzīves nemitīgā, baltā un melnā, dzīvības nājas pretmeta cīņa. Jā, mēs... Draudzējāmies, jā. Cik negaisiem bija jānāk, cik zibeņiem bija jāšķiļas, lai beidzot iekļūtu nedzīvstoši. Tāpat kā tas milzīgais mīļums uz tevi. Tā galīgi apsaržas, mālē kā tu gribi, bet nu, es neuzmālēju. Es jau daudz ko laidu garām, tieši tā viņš teica, kad es šausmīgi daudz ko laidu garām. Un nu, tā bija, jo man nāca no visām pusēm viss iekšā, viss tā kā nevarēja, nu es nezinu, nu tā bija, jā, tā bija. Kas man piesaistīja, tā es nevar pateikt. Viņš jau mani uzmeklēja, nu, viņš jau bija liels cilvēks, liels zemīgs. Tāds kā Gaišvīgs, viņš man saka, Dievs, ko viņš man visu... Ne par tā būtu pareģot, bet nu viņš tā kā gaišredz ar manis. Jā, daudzs likās mietpilsonības, kas tagad varbūt nemaz ir nelieks. Bet nu tā, nekas parās, viss tā, nu tā. Bohēm, nu tas ir kaut kas ļoti
nepieciešams māksliniekam, nu vismaz man. Tas nav tāda parasta iedzeršana, bet tas ir, ka tu vienā laikā esi ar draugiem un līksmojies un esi visāds vietprātīgs un tāds un šāds. Vienā laikā tu strādā, mana māja var tā tieši teicinties, tu taču nedzer, kāpēc tu nepiedzeries, un tu jau visu laiku strādā. Nu, tā jau bija, ka tas jau viss tur radās, tur draugu pulkā un tā tālāk jau daudz kas radās. Nu, tā ir bohēma, tā nav tāda kaut kāda iedzeršana, tāda, ne, nu, dzērām, bet tā ir visam citādāk, tā ir tāda radoša tāda. Nu, bohēma ir bohēma, nu, ko es tur varu pateikt. Nu, tas ir man dzīves tāds ļoti izšķirošs brīdis, kad es biju palikusi viena, un tad es arī tā sajūtu ārprātīgo vientulību, un tā dzīve viena naktī, un tā dzīves augs vajadzēja būt tajās debesīs, pirms Jāņiem tāda zils zaļas debes. Man tieši, nu, viņās man liekas viss it kā tā dzīve, tas solījums, tas dzīves, un tur ir tas loks, un man sakot, kur dzīvo cilvēki, es jūtos uzreiz ļoti viena. Nu, sarkans tāpēc, kad, nu, kad, nu, tas viss tās, nu, tās dzīves, tas augs, un tā gribē, nu, tās gribēšana dzīvot, vai kā, nu, es nevaru pateikt, nu, tas ir tas, un pat naktī, es esmu pat naktī, un, nu, tā, un viena. Bet, nu, kad, jā, tieši tādiem augstspriegu brīžiem, nu, jā, tad tas tāds būtu, bet ir jau cita atkal, kas ir savādāk. Piemēram, pašpārsits Melnā, tur es jūtos tā kā, nu, apmēram tas pats laiks. Es viņu gleznoju tad, kad es biju redzējis Anu Karēņinu un sēžam dāriņā, un es uzreiz es domāju, vai, nu, ka es taču pati sev varu uzmālēties Melnajos plīvuros, un ka viņi lec zem vilcienu tieši. Tā ir atkal, nu, atkal redzēšanās Ventspilī, arī te vecā ostiņa, un, nu, un tur jūrnieks ir atbraucis no tālām jūrām un ver durvis. Man viņi ir tuvu, nezināt, es neko nezinu, tāpat kā pa cirku neko nezinu, bet viņi man ir tikpat, nezinu, tāpat tuvu un vilinoši, tāpat kā cirkus. Vispār tā jūrnieka dzīve un arī tas, nu, tie vīri, nu, kad tie taču tur vismaz ir īsti vīri, vai ne, un tā jūra, viss tas, tie plaši un tāli, un tas nu tas viss tur kopā, nu tas īstums, vai kā lai to saka. Nu tā, atkal tā, kas man trak valdī. Es jau tur pa to Ventspili ar kādreiz dzīvojos, kā savās mājās, tur uz to dzinteļu jūras klaju. Es tur biju uzskāpus augšējo klaju, nu jā, un dzīvoju tajā paši, man tajī te ielika, kur pārgulēt. Četrās dienās četras bildes samālēja, jā. Ne jau visi cilvēki dzīvē iekšē. Es atceros kādreiz māji, mana māji, Silmala māji teica, ka viņa Fridriksona runājuši, kad es dzīvoju, bet ka viņi dzīvo grāmatās, vai ne, bet es dzīvoju dzīvi. Nu, tā jau var bija, es gāju pa ielu, akadēmijas laika tie vēl bija, es gāju pa ielu, es domāju, vai Dievi viņi tik skaisti ir dzīvot, vai tāds visiem it kā skriet katram, ne tā, bet, nu, teikt, Dievs ir dzīvi, ir skaisti. Viss liekas tā kā apstājies, kad it kā kaut kas, nu, tai brīdī notiks, vai kā, nu, tā kā dabā viss ir apstājies, nu, tas ir vēls rudens, vai ne, viss tās krās un tā, bet tas viss bija tādā pārnestā nozīmē, ar kaut kas tāds milzīgi, nu, tais, govī un tur priekšā tai kaut kas tāds milzīgs, smags un bezcerīgs arī pie tur, nu, sakot, nu, es viņu nosaucu par lielo stundu, es vēl tagad nās īsti atšifrēs, bet tas ir, nu, tā, kad it kā, kad, nu, tāds liels brīdis, ka kaut kas var notikt, ka kaut kas sāktos, varētu sākties vai kas.
kaut kas tur sasaucās. Un tad tas ir mans, un tad es to gribu. Nu, kas uz mani runā kaut kā, bet ko un kā to jau vārdos nevar pateikt. Notika, kad es koncertēju, ka man viss tā siena, kur man bilži plaukti, ir nopilējusi un slapi, un tie bija jāizvāc. Un tas bija šausma darbs un šausma putekļi, bet tur bija savs labums arī. Es dabūju redzēt savas bildes, ko es droši vien nebūtu vairs nekad redzējusi. Un tā es viņu sāku fotografēt. Man tur ir liela paksa fotografēt, tas saliktos tā it kā apmēram pa laikiem. Nu, tā es tā nodomāju, ka diez kāds visu laiku tas mainīsies, bet to jau dīvainā kārtā visas tās kritikas, kas ir rakstīts nekur, tas neviens to nav uztiet, kad es taču šausmīgi es izmainīsies. Viss šitai šausmīgā vitalitāte, kas man tur kādreiz bija ārprāts, to es tik tagad skatos. Un tad visam atkal cits aiziet uz to galīgu plānu, uz to galīgu to... Nu, uz to galīgi tā, nu, plānos, tā knapi pieskarās audekam. Kas tas ir skaists? Viens ir skaists dzīvē, viens ir skaists priekš viena, viens priekš otra, viens priekš gleznošanas, bet skaists jau ir... Nu, puķi ir skaisti, piemēram, tie tādā nozīmē, bet... Nekādā ziņā ne skaisti. Nu, viņi var būt skaisti, viņi var nebūt skaisti. Ko tad tas cilvēki ir? Tikai, nu, protams, ne jau viss, bet... Manējie. Nu, kādi viņi ir, nu, tot, viņi ir ļoti dažādi un daudz. Daudz un dažādi ir bijuši. Nu, ne jau tikai laika biedri, bet arī tāpat jau grāmatās un mūzikā. Un, nu, piemēram, Hamsuns ir mans cilvēks. Un, nu, ļoti daudz. Madame de Vermont, Samonté, Ambajour, Inolipte Spiritie, non possiamo andare criant la femme, mais en découvrant le mari dans le ménage cambrémé, par exemple, si elle est vécue à l'ordre d'antimilé, elle est décrétée. Pavēlēt rīkot, pavēlēt rīkot, nolīt. Bet ir viņas jānāk. Set no šķīdus un tā vārdnīca. Par midus ir samkļu deklāru no vārša, mēs vīnīgi van gok, un de vogēn apu portiorīt, de lēr divērsik sesēr. Portiorī āfats, varansens glazna apolinērs.